Re! Viss ēters ir te! Ar Latvijas finanšu atbalstu. Ukrainas pilsētā Ivano-Frankivskā nākamnedēļ tiks atvērts rehabilitācijas centrs sievietēm, kas cietušas no seksuālās vardarbības. Ārlietu ministrijas parlamentārā sekretāra Gunda Reire vakar augsta līmeņa Eiropas sieviešu līderu vizītē Kīvā tikās ar Ukrainas pirmo lēdiju Olenu Zelensku. Vakar Krievija pret Ukrainu, to skait Kīvu, vērsa plašu raķešu triecienu. Tādēļ delegācijai arī nācās patvērties valdības ēku bumbu patvertnē. Diemžēl joprojām vardarbība pret sievieti un meitenēm tiek izmantota kā ierocis karā, kā agresijas ierocis un arī kā politiskās apspiešanas instruments. Tādēļ es šodien biju patiešām pagodināta, apstiprināta un pavēstīta, ka jau nākamajā nedēļā šeit Ukrainā rietumu daļā Ivano-Frankivskā tiks atvērts sieviešu rehabilitācijas centrs, kas ir tapis ar ļoti nozīmīgu Latvijas līdzfinansējumu, kurā sievietes, kas ir cietušas un bijušas Krievijas agresijas rezultātā seksuālas vardarbības upuri, varēs atrast patvērumu, varēs saņemt juridisku palīdzību, varēs saņemt rehabilitāciju.